Labdien, Audita akadēmijas studijā. Mani sauc Laura un mana kolēģe Līga. Un šodien pie mums viesojas Anda Krause. Sveika, Anda! Sveikas! Anda ir risku vadītājs ar lielo burtu un iegūst savu pieredzi tādos uzņēmumos kā Latvijas Dzelzceļš, ilgstoši strādājusi arī Finanšu un Kapitāla tirgus komisijā un šobrīd rūpējas par riskiem lidostā Rīga. Jā, un Anda vada arī iekšējo auditoru institūtu, kas šobrīd apvieno vairāk kā 300 biedrus, un arī es esmu iekšējo auditoru institūta biedrs. Un šodien mūsu saruna būs tieši par institūtu un tā lomu iekšējā auditoru dzīvē. Anda, saki lūdzu, kas ir iekšējā auditora institūts, kāds ir tā mērķis un arī loma Latvijā un pasaulē? Un paldies, ka jūs esat man arī uzaicinājuši un lai atbildētu uz šo jautājumu. Tad man ir jāsaka, ka iekšējā auditora institūts ir profesionāla biedrība, kas ir arī pasaules un Eiropas iekšējā auditora institūta biedrs. Un apvieno visus Latvijas iekšējos auditorus, kuri, protams, to vēlās, un arī citu radniecīgu nozaru pārstāvjus. Un kā jau mēs te konstatējām, tad mēs esam vairāk kā 300 biedri jau šobrīd, un mūsu tendence ir palielināties un augt augumā. Iekšējā auditoru institūta mērķis ir veicināt iekšējo auditoru un ar iekšējo auditu nozarēm saistīto profesiju pārstāvju, profesionālo attīstību, organizējot mācības un pieredzes apmaiņas pasākumus gan Latvijā, gan arī starptautiski. Kā piemērus var minēt Starptautisko iekšējā auditora institūta ikgadējo konferenci, tāpat arī mācības, kuras mēs organizējam sadarbībā ar ārvalstu lektoriem un piesaistot arī ārvalstu iekšējā auditora institūta biedrus. Jā, tāda būtu arī īsuma atbilde par iekšējā auditora institūta mērķi. Jā, un saki, vai iekšējā auditora institūta biedri ir tikai auditori, iekšējie auditori? Iekšējā auditora institūta biedri patiesībā ir ne tikai iekšējie auditori, bet, kā jau minēju, tad ar iekšējā auditu saistīto nozaru eksperti, visi interesanti, principā, kur ikdienā nenodarbojās profesionāli ar iekšējo auditu, bet tā kā mūsu tās tēmas, ko mēs arī pasniedzam, tā to varētu nosaukt, ir saistīts arī ar risku pārvaldību, ar iekšējo kontrolas sistēmu, ar atbilstību un ne tikai, arī ar kiberdrošību, tad attiecīgi par biedriem var būt jebkurš arī šīs te nozares pārstāvis. Un arī tāda cerība, ka kāds no šiem biedriem, kuri nav iekšējā auditori, var arī ikdienā vairāk uzzināt par iekšējā auditu un pārkvalificēties. Un arī tādā veidā palielināt iekšējā auditora skaitu. Saki, kāpēc ir vērts kļūt par institūta biedru? Kas ir tā pievienotā vērtība? Un arī varbūt pastāsti, kā to praktiski var izdarīt tie, kas vēlas gan iekšējā auditori, gan, kā tu minēji, arī radniecīgo nozaru pārstāvi, teiksim, risku vadītāji vai jebkurš cits, kuram ir interese. Kāds ir tas process? Process ir ļoti vienkāršs. Jebkurš var ieiet mūsu mājaslapā un tātad pieteikties, jo tur ir arī tāda iespēja, uzreiz ieejot mājaslapā, kļūt par biedru, nospiest uz tādu attiecīgu, nosauksim tā, pogu, un tad arī aizpildīt visus lauciņus, kas tur tiek pieprasīti, un arī, tas procedūra ļoti vienkārši, protams, arī samaksāt. Mums ir arī biedru maksa, 60 eiro, un tādā veidā tad arī, pēc tam mēs piereģistrējam pēc samaksas saņemšanas globālajā auditora institūtā. Ja mēs arī domājam, kādas ir šīs te priekšrocības, tad te varētu minēt, piemēram, mūsu mācības apmeklēt, arī, protams, par dažādām atlaidēm. Ja, piemēram, no vienas organizācijas vairāk pieskatās, dažkārt mēs arī piemērojam atlaides šiem te vairākiem dalībniekiem. Tāpat arī ir pieejas tiesības Globālā institūta bibliotekai, es domāju, ar to grāmatām, dažādiem informatīviem materiāliem, kuri ir, tā teikt, arī dažkārt par maksu, bet biedriem ar atlaidēm.
Un tad arī kā priekšrocība var būt tas, ka, ja kāds ir izdomājis, piemēram, certificēties, tad iegūt šo certifikātu var pazeminātām maksām, arī mācību materiālus, lai sagatavotos CI eksāmenam, var iegūt par pazeminātu maksu. Tāpat arī šī certifikāta uzturēšana ir ar atlaidi. Un vēl var minēt to, ka biedriem ir iespēja iesaistīties iekšā auditora institūta valdes darbā, iesaistīties arī dažādās komisijās, sākot ar izglītības komisiju, beidzot arī ar komunikācijas komisiju. Un tādā veidā var iegūt pieredzi arī, zinām mērā, organizācijas vadībā. Un arī organizēt iekšējiem auditoriem dažādus šos te mācību pasākumus. Un vēl kā vienu ļoti pozitīvu bonusu, es tā varētu nosaukt, var minēt, ka ir iespējams iegūt sev jaunus dombiedrus, tāpat arī tīkloties ar mūsu biedriem. Arī tāpat iespējams iepazīties ar potenciāliem darba devējiem un arī izveidot dažādas sadarbības savstarpējas un iegūt sadarbības partnerus. Jā, man ļoti patīk tieši šī iespēja, kad iekšējā auditora institūta organizētajās mācībās ir iespēja aprunāties, satikties, iepazīties ar auditoriem un šo jomu faktiski profesionāļiem un arī entuziastiem. Un tas tādu ļoti, ļoti labu sajūtu rada un arī daudz jaunu informāciju ir iespējams iegūt. Jo tas, ko mēs redzam arī tajā praksē un pieredzē, diezgan bieži tie iekšēji auditori tomēr organizācijās. Viņi ir viens vai viņi ir divi. Tās nav lielas komandas iekšēju auditoru. Un tad šī iespēja būt iekšēju auditoru institūtā, tā ir vēl viena vieta, kur tu vari apmainīties ar pieredzi, domām, jautājumiem, tiešām ar profesionāļiem un ar citiem. Un ne tikai, kā tu minēji, tur ir tikai iekšēji auditori, tur ir arī citu profesiju pārstāvi, kas arī ļoti nozīmīgi iekšējā auditā, gan risku vadītāji, gan IT speciālisti, gan kvalitātes vadītāji. Tad tiešām laba iespēja mums visiem tīkloties. Un, ja mēs runājam par iekšējiem auditoriem un iekšējā auditora profesiju, tad saki, kā tu saredzi šī iekšējā auditora to kopējo lomu, varbūt gan organizācijā, gan organizācijas tādā kopējā pārvaldībā un izaugsmē un mērķu sasniegšanā. Tātad iekšā audita misija vispār ir aizsargāt organizācijas vērtību, sniedzot objektīvu pārliecību par risku vadību, par pārvaldību, par iekšējām kontrolēm. Tas jau vien daudz ko nozīmē, un tā arī rada organizācijā pievienoto vērtību, veicot iekšējos auditus un sniedzot konsultācijas. Organizācijas vadība iegūst informāciju arī par būtiskākajiem riskiem, kādi ir organizācijā. Arī tiek sniegti priekšlikumi, pareizāk sakot, ieteikumi par to, kā šos riskus mazināt. Rodās audita ieteikumi. Un vispārīgi var teikt, ka iekšējais audits vai arī iekšējais auditors ir viens no vislabākajiem organizācijas vadības sabiedrotajiem un palīdz tātad pilnveidot organizāciju. Jā, un saki, kā tu saredzi, kādām kompetencēm ir jāpiemīt mūsdienīgam iekšējam auditoram? Tā kā auditi tiek veikti par dažādām tēmām, tad kompetenču spektram ir jābūt pietiekami plašam. Kā pirmā kompetence, kas nāk prātā, pavisam noteikti ir saistīta arī ar auditoru profesionalitāti, jo ir jāspēj tomēr demonstrēt gan autoritāti, lojalitāte, arī tāpat ētisku uzvedību. Jo ne bez ētiskas uzvedības tad arī būs ļoti grūti arī saskarsmē ar auditējumiem. Arī nenoliedzami ir jāuzsver, ka ir būtiska iekšējā audita veikšanas kompetence, ar to domājot, piemēram, iekšējā audita veikšanas metodikas, arī profesionālās prakses standartus. Kā trešo kompetenci varētu minēt arī labas zināšanas par risku vadību, jo iekšējā audita tiek veikta balstoties uz riskiem. Līdz ar to tāpēc arī šī kompetence ir ļoti nepieciešama. Tāpat
ir tomēr jābūt ar ļoti spēcīgu komunikācijas kompetenci, jo tomēr ir arī jāspēj uzzināt no kolēģiem, kur tad ir šīs pilnveidojumās jomas un kas ir jāuzlabo organizācijā, kā arī jāspēj pārliecināt gan auditējumiem, gan arī organizācijas vadība par audita ieteikumiem. Un šis arī ir viens no tādiem no sarežģītākiem, varbūt iekšā auditora darbā posmiem, kad, ja pat arī ir kaut kas atrasts, tas nozīmē, ka tas varētu nepatikt gan vienai pusē, gan otrai pusē, un to ir jāspēj tomēr pārdot un pārliecināt, ka tas ir izdevīgi, un ka tas ir liederīgi un vērtīgi un efektīvi. Un noslēgumā vēl varētu minēt divas kompetences, viena no kurām būtu datu analītika, jo tomēr ir jādarbojās ar plašu datu apjomu un kritiskā domāšana, ne bez kritiskās domāšanas, lai arī varētu ģenerēt audita ieteikumus. Vai tu redzi šīs kompetences kaut kā mainās, laika gaitā, teiksim, vai tās ir tās pašas kompetences, kas bija pirms 5, 7, 10 gadiem, vai tomēr nāk nepārtraukti kaut kādas jaunas kompetences, kas tādam mūsdienīgam auditoram tad ir jāpārzina vai jāspēj paveikt? Es teiktu tā, ka kompetences pamatā saglabājās. Protams, šobrīd ir auditoriem jābūt pietiekami elastīgiem un ir jāspēj reaģēt pietiekami ātri un efektīvi dažādām izmaiņām, jāprot pielāgoties. Un, ja tā domā, tad vēl papildu kompetencēm noteikti ir jārodās, ņemot vērā, ka viss strauji mainās. Kā piemērs varētu minēt, kaut vai jābūt kompetentiem par kiberdrošību, jābūt kompetentiem par organizācijas noturīgumu, kā organizācija aizsargāt no dažādiem apdraudējumiem, un arī par darbības nepārtrauktību, kā tad organizācija darbosies dažādos gan krīzes apstākļos, gan, rodās kāds nopietns incidents. Tā kā šādi es domāju, ka būtu jāpilnveidojās, ņemot vērā, kad ir jāsako līdzi jaunajām šīm tendencēm, kam tad organizācija ir pakļauta visvairāk kādām briesmām, un arī tad šādām kompetencēm būtu jābūt. Jā, Anda, tu nosauc ļoti daudz dažādas kompetences, kurām ir jāpiemīt auditoram, un saki, kur Latvijā vispār ir iespējams apgūt iekšējā auditora profesiju? Iekšējā auditora profesiju universitātē apgūt visdrīzāk, kad nevarēs. Tur būs visdažādākās mācību programmas, mācību kursi, pareizāk sakot, un, attiecīgi, tad šādā veidā var iegūt mācīties studiju laikā, bet, teiksim, ja tā gribētu un vēlētos padziļinātākas mācības, tad es domāju, ka būtu jāapmeklē vai šeit uz vietas Latvijā organizētās mācības dažādās organizācijās, var teikt, gan pie mums iekšā auditora institūtā, gan arī tāpat citās organizācijās, kas ir profesionāli šo mācību centri. Un arī, protams, var apmeklēt mācības, ko organizē citi ārvalstu iekšā auditora institūti un globālais iekšā auditora institūts. Tāpēc šajā ziņā iespējas ir, lai papildinātu un uzlabotu kompetenci, ir iespējams arī, kā jau mēs runājām, doties pieredzes apmaiņās pie kolēģiem, piemēram, pie vienā un tai pašā nozarē darbojošamies auditori var viens otru arī apciemot un tādā veidā iegūt informāciju par iekšējā auditu un arī par dažādām citām kompetencēm, kas ir noderīgas tieši tajā konkrētajā nozarē. Un arī darbojoties, strādājot, iegūstam šīs savas, pastiprinām mēs savas kompetences, tā varētu teikt. Un vēl varētu minēt to, ka ir arī ļoti daudz plašsaziņas līdzekļos pieejama informācijas avoti, kurus izlasot un tā kā pārskatot, var iegūt sev noderīgas atziņas un tās piemērot praksē. Parasti varbūt citiem kolēģiem no malas, kad viņi skatās uz iekšējiem auditoriem, šķiet, ka viss norisinās tā viņiem salīdzinoši, varbūt viegli, ja viņa darbībā. Bet, Anda, vai tu būtu gatava padalīties ar kādiem lielākajiem izaicinājumiem vai ar kādu vienu izaicinājumu, kas tev ir bijis šajā te iekšējā audita vai risku vadības profesijā, kur ir nācies, risināt kādas situācijas vai tiešām saskarties ar kādu izaicinājumu?
Varētu minēt vismaz divus. Pirmais ir tas, ka iekšējiem auditoram tomēr ir jāveic auditi par dažādām tēmām, dažādiem procesiem, par kuriem, varu teikt, kā ir tādas ļoti padziļinātas zināšanas, visdrīzāk, ka nav. Un tas ir viens no tādiem vislielākiem izaicinājumiem sagatavoties un ar pienācīgu rūpību attiekties pret šo auditu, jo tas prasa tiešām lielu darbu, lai izpētītu konkrēto procesu un arī vēl papildus kaut ko spētu ieteikt, jo tomēr tie, kas strādā ikdienā, šai procesā šķiet, ka viņi zina labāk par iekšējo auditoru, bet tā ir tā māksla, gan arī izvaicājot savus kolēģus, kuri ir ikdienā iesaistīti pamat darbības procesos, kādus tad ieteikumus un kā pilnveidot šo konkrēto procesu. Man liekas, ka tas ir vislielākais auditoru izaicinājums. Un kā otru var minēt to, ka gan būdamai par iekšējo auditoru, gan arī tāpat strādājot risku pārvaldībā, šis ir darbs ar cilvēkiem, kas nozīmē, ka ikdienā nāks saskarties ar dažādām personībām, kurām ir dažādi raksturi. Varētu pat teikt, ka daudz šķautņainām personībām, un rezultātā ir jāprot komunicēt, ir jāprot tātad iegūt nepieciešamā informācija. Dažkārt pat ir tā, ka darbinieki slēpj informāciju, nevēlās dalīties ar to, bet neskatoties ne uz ko, neskatoties arī uz straujām garastāvokļa maiņām, ir tomēr jāprot rast vienotu valodu un vienoties par kaut kādiem konkrētiem, konstruktīviem, kāda riska mazināšanas pasākumiem, vai arī šiem audita ieteikumiem. Jā, paldies, un saki, ko tu novēlētu jaunajiem iekšējiem auditoriem? Es domāju, ka varētu novēlēt, lai viņiem vienmēr būtu radošums, lai būtu vienmēr idejas, kuras materializēt praksē un tātad sniegt vadībai konsultācijas, kuras būtu faktiski īstenojams. Man patīk par to radošumu, man patīk arī par idejām, tad pie tā arī paliksim. Paldies tev! Paldies! Paldies.